Re! Viss ēters ir te! Enārs Ložs savu darbu mūžu pavadījis Latvijas organiskās sintēzes institūtā. Šogad Latvijas zinātņu akadēmija viņam piešķīrusi Gustava Vanaga balvu ķīmijā. 49. Vidusskolā es gāju, tur bija ķīmijas novirziens, iespēja piedalīties visās olimpiādēs kādas, nu tur bija tam eksaktām zinātnēm fizika, matemātika, ķīmija. Un tad es sapratu, ka tajās olimpiādēs es tīri labi var tikt galā, un tā tas palēnām tā interese radās. Viņš vienmēr turējies ēnā, nekad nav nācis starmešu gaismā, bet sava zinātnieka karjeras laikā paveic tik milzīgu darbu apjomu, uz kādu retais ir spējīgs. Tā par Eināru stāst viņa kolēģi. Enārs faktiski šo savu ražīgāko darbību veica pagājušā gadsimta 90. Gada beigās, kad Latvijas zinātnē, nu, jāsaka tā kā ir, valdīja pat ne krīze, drīzāk diezgan liels sabrukums. Nebija ne finansējuma instrumentu tādu, kādi tie ir tagad, nebija tādu iespēju iegūt starptautiskos grantus. Lai gan Enārs Ložs 90. Gadu sākumā ir stažējies ASV, viņš tomēr atgriezās Latvijā un, kā stāst viņu kolēģi, pateicoties tādiem cilvēkiem kā Enārs, izcils zināt Latvijas organiskās sintēzes institūtā ir saglabājusies, lai gan toreiz brīžiem darbs faktiski noticis tikai un vienīgi uz entuziasma pamata. Viņš ir devis ļoti lielu ieguldījumu jaunzāļu izstrādē. Viņš bija viens no tiem, varbūt pat galvenais, no darba grupas, kura izstrādāja pretvējušu preparātu Belinostat. Tas ir vienīgais pretvējušu preparāts un vispār medicīnas preparāts, ko Latvijas zinātnieki ir izstrādājuši neatkarības gados, un kurš ir reģistrēts plašā pasaulē, gan Amerikā, gan citur, gan Eiropā. Tā viela pat izturēja stingrākos toksicitātes kritērijas, un gala rezultāts ir tāds, ka viņi aizgāja jau līdz aptieks plauktam, kas ir, protams, medicīnas ķīmiķi, katra medicīnas ķīmiķi sapens. Tāpat Enāra Ložas darbam ir milzīga nozīme mildrināt attīstībā. Viņš ir ļoti lielu ieguldījumu devis arī tajā pētījumā, kas noveda pie jaunās mildrināta paaudzes molekulu radīšanas. Tas ir līdzeklis, ar kuru varētu ārstēt cits asinsvads slimības, bet daudz efektīvāk nekā ar mildrinātu. Viņa vadībā izstrādāts arī jaunas zaļu kandātvielas, kas samazina infarkta zonas plašumu. Pēdējos gados Enārs Loža pievērsies jaunu antibiotiķu izstrādē. Pēdējais darbs bija ar Upsalas universitāti mums, arī šī paša lielā projekta ietvaros. Tas pagaidām tiek vēl turpināts. Principā es par viņu neko vairāk nevar teikt, jo patents atrodas formēšanas stadijā šajā brīdī. Enārs Loža ir pierādījis, ka Latvijas zinātnieki var paveikt ļoti daudz pat ierobežot finansējuma apstākļos. Kolēģi par viņu izsakās sajūta, ka tas ir cilvēks, kurš zina visu. Uldis Birziņš, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.